Re, viss ēters ir te! Ģenerālprokurors Juris Stukāns tiesā iesniedzis pieteikumu reliģiskās organizācijas jaunā paaudze darbības izbeigšanai. Prokuratūras veiktajā pārbaudē konstatēts, ka pretēji normatīvajiem aktiem jaunās paaudzes Rīgas draudze ne mazāk kā 6 reizes šogad pieļāvusi publiskus pasākumus ar dalībnieku piedalīšanos, kaut arī par šādiem pārkāpumiem tikusi administratīvi sodīta. Radījums de facto pagājušajā trešdienā pārliecinājās, ka uz jaunās paaudzes Rīgas draudzes dievkalpojumu cilvēku pulcējās lielā skaitā. Valsts policijas Rīgas Zemgales iecirkņa pārstāvjiem nedēļas laikā tā bija jau trešā reize pie jaunās paaudzes un kārtējo reizi tika noformēts administratīvā pārkāpuma protokols. Draudzē jau vairāk kārt ir skaidrots, ka tās interpretācija par valdības rīkojumu ir nepareiza. Šī organizācija jau visu šo posmu, kamēr mums notiek COVID-19, šī pandēmija, regulāri un rupīgi pārkāp likumu. Un kam tad vēl ir jānotiek, ja likums paredz, ka šādos gadījumos prokuroram ir jāvēršas tiesā ar lūgumu aizliegt šo darbību, kam tad vēl ir jānotiek, jo likumā nav prasīts, lai iestātos kādas sekas, bet mēs zinām, ka jau šodienu vairāki tūkstoši cilvēki ir nomiruši. Manuprāt, šeit ir ļoti klasisks gadījums, kad ir jārēģē ar visu likuma bardzību un jāparādā, ka nevar ignorēt likumus. Punkts. Prokuratūras ieskatā ir pietiekams pamats prasības celšanai par reliģiskās organizācijas darbības izbeigšanu ar tiesas nolēmumu. Pieteikumā lūgts piemērot pagaidu aizsardzības līdzekli, aizliegt evaņģēlisko kristiešu baznīcas jaunā paaudze Rīgas draudzei un evaņģēlisko kristiešu baznīcas jaunajai paaudzei veikt jebkādus publiskus pasākumus klātienē, to skaitā dievkalpojums neatkarīgi no pasākuma norises vietas.